Mēs turpinām sarunu ar Māri Verpakovski, ar cilvēku, kurš ir iesticis Latvijas izlases labā visvairāk vārtus. Vai tu zini to skaitli? Nu, jā, 29, diemžēl, līdz tam 30 neizvēl, kļūt gribējās 104 spēles. Pagaidi, nu, tāpēc tu pēc Latvijas kārtējās izlases spēles, tā kā, teiksim, uztaisīja jociņas pociņu, saviļņoja druvu Latvijas futbolā, ironiski. Nu jā, neizturēju kaut kā un kaut kādu muļķību uzrakstīju, bet nezināju, ka viņš tā aizies, tas tvīts un... Apnika, bēd ielēja. Man apnika klausīties tās sarunas, es jau cik gadus mēs lausamies, kad mēs tos klasisko komentāru, ka mēs taisam jaunu komandu un ka mēs redzam pozitīvas iezīmes un par ko mēs runājam. Mēs esam D līgā un mums nav nevienas uzvaras un mēs cīnāmies ar Andoru, Maltu un Fēra salām, mēs nevaram viņus uzvarēt, protams, kad... Jā, bet tāpēc... tur mēs esam, tur nav brīnumi, tas FIFA ranks, lai kā varētu par to ironizēt, tas lielā mērā parāda, ja? Gan tā Andora, gan tā Malta, tur jau daudz nav soļu līdz mums, tur pat esam. Jā, bet es tik un tā uzskatu, ka mums šai grupā ir jābūt pirmajā vietā. Nu, nav mums tie futbolisti tik vāji un tikšu vakar mēs nevarētu apspēlēt Andoru vai Maltu. Es neticu. Ja tev ir jāsalīdzina šobrīd treniņu metodikas un savu laiku un šī brīža, individuālo meistarību, kas noticis ir futbolā? Tagad notiek ļoti lielāku uzmanību tiek veltīta individuālajai tehnikai, individuālajai meistarībai. Un mazāka uzmanība, manuprāt, fiziskai tieši sagatavotībai. Tehniķi mums te tā kā būtu, bet izturēt to nevar. Jā, un varbūt tas ir piekritīšies, es runājos ar Jurdi Kalna, Viktoru Dobreca, un tas ir, ko viņi atzīst arī, jo viņi bijuši gan tajos laikos, gan tagad. Un es laikam piekritīšu viņiem, ka viņi saka, ka mēs esam pazaudējuši to kaut kādu savu rozīnīti, ja kāreiz mums bija un ar ko mēs varējām kādu pārsteigt, tā bija mūsu fiziskā sagatavotība. Pašaizliedzība, cīņa pa katru laukumu centimetru. Ja nav fiziskā, tu nevar cīnīties par katru metru. Jā, mēs kaut kādā brīdī mēs pārslēdzamies uz to, ka mēs sapratām, ka mēs atpaliekam tehnikā un individuālā meistarībā, un mēs sākam dzīties pakaļ Spāņiem un Portugāļiem un Brazīļiem, bet skaidrs, ka noķert viņus tajā individuālā meistarībā un tehnikā ir neiespējami, bet skaidrs, ka viņi vajag paaugstināt. Mm-hmm. Bet mēs kaut kā varbūt esam atsājuši novārto tieši to kaut kādu pašaizliedzību un fizisko sagatavotību uz laukumu. Un mēs, tad īsti mēs tagad neesam nekur, ne mēs īsti pārskriet viņus varam, ne mēs arī apspēlēt meistarībā viņus varam. Nu, mēs skatāmies uz futbola federāciju, mainījās prezidenti, kaislības, kongresi, tur tā kā tirgu, tā kā centrāla tirgu vienbrīd. Kā tas var nākt par labu futbolam? Nekādīgi, tas nevar nākt par labu, protams, kad biežās trenermaiņas arī nevar nākt pa labi, es pilnībā piekrītu, un tas viss, protams, kā atstāja sekas, un neko labu tas neliecina. To mēs arī redzam pēc mūsu izlases rezultātiem. Jā, bet 18. Gadā mēs varam parādīt virsrakstu, to es pats tā kā akcentēju to, ka bez ārzemes speciālista nekā. Bita pa vidu arī ārzemes speciālista. Tad tiešām mums savējie ir tik knapi, tik aprobežoti, tik nespējīgi. Tagad varbūt tā situācija mazliet ir mainījusies, bet uz to brīdi es tiešām tā domāju, un es neredzēju nevienu treneri, kurš tiešām būtu gatavs vadīt izlasi. Un es arī neatteiktos tagad, ja mums būtu kāds spēcīgs ārzem treneris un tiktu uzaicināts uz izlases rindām. Es būtu tikai par. Ko tad treneris var dot? Treneris var ļoti daudz ko dot. Piemēram, šai komandai, konkrētai paaudzei. Treners var dot ļoti daudz. Man ļoti patīk mūsu Latvijas hokeja izlases stāsts un Hartlī personība Latvijas hokeja izlasē. Nu, vai tu neuzskati, ka mūsu hokeja izlases panākumi ir tieši saistīti ar Hartlī? Zini kā, ir tie treneri arī mainījušies, un Hartlīs iedeva to noskaņu citu un pareizo noskaņu. Ja? Panākumi ir tie paši, jo hoķīri ir mazliet citā nekā fūzija. Un principā, tici man, ja mēs ar tevi trenētu Latvijas hokeja izlases, mēs nebūtu varbūt tik dairuni kā Hartlīs, bet mēs tajā grupā paliktu ar šo komandu. Es ļoti šaubos ar mani. Paliktu, tici man, jo nav tik daudz to komandu. Fūzi ir citādi, futenē ir citādi, tur tos izpildītājs tomēr vajag. Jaunatnes sistēma, par ko mēs šo stāstu turam? Nē, labi, skaidrs. Ko? Nē, ja mēs ņemam arī ilgtermiņā kādu nopietnu treneru, viņš ir gatavs arī attīstīt jaunatnes sistēmu. Kāpēc nē? Es domāju, ka mums vajadzētu tikai priecāties, bet, protams, jāsaprot,
ka vai viņam bija uz kaut kādu pieredzi un cik daudz viņš no tā saprot, jo tomēr ir pa savu specifiku jaunatnē un pieaugušiem. Jā. Bet labi, bet es arī, ja mēs atgriežamies pie ārzemes speciālista, tad arī Slaviša stāsts, nu, es neuzskatu, ka viņš bija tik nepareizs vai tik bēdīgs. Nu, mēs tomēr sākām dot kaut kādu rezultātu. Jā, bija kaut kāda cerības stariņš. Un, jā, tā uzvara pret Austriju. Okay, Austrijai neko nevajadzēja, bet tāpat tur spēlēja visu Bundeslīgas futbolis. Pagad, tieši tā. Un mēs viņus uzvarējām. Un uzmē nevajadzēja futbolā. Jā. Katrs, kas iet labi, labi ir parādi. Viņi bija grupas to mērķi izpildījuši. Jā, bet tie, kas tālāk, ir tā nosacīta rezerva, viņi taču arī grib uzspēlēt. Viņi grib uzspēlēt, viņi grib parādīt, viņi grib parādīt, ka viņiem ir vieta izlasē un ka viņiem jāspēlē pamatsastāvā. Protams, mēs viņus uzvarējām. Nu, es uzskatu, ka tas bija muļķīgs gājiens, ka tur vajadzēja tad atstāt jau Slavišu un uzticēt viņam un skatīties, tad tiešām, ko viņš var izdarīt divos, trijos gados. Jo ar to ārzem treneru, kas ir liels mīnus? Mīnus ir tas, kamēr viņš atnāks, kamēr viņš sapratīs to visu mūsu futbola virtu, kamēr viņš sapratīs mūsu futbolas mentalitāti, psiholoģiju. Vispār tos futbolistus, visu, nezinu, 20, 30, 40, paiet laiks. Kas ir mūsu psiholoģija? Kas mēs esam? Ne jau memļek kaut kad. Bet lai gan tu teici, ka fiziskais ir nu, švakāks nekā jūs laikos, attiecīgi apņēbimu un pašaizliedzību, tur ir konflikts. Šobrīd ir tā, ka, nu, manuprāt, mūsu futbolistam viņam ir vajadzīga tāda stingra tēta roka, ja varētu tā teikt. Bet ja viņš netur fiziski, Māri? Nu jā, fizisko tu izlasē neuztrenē, tieši tam es piekrītu. Bet ja izlases galvenais treners ir figūra, jā. Tad viņš var iet runāt ar klubiem. Arī par kaut kādu ikdienas darbu. Protams, ka nevis neteiksim, ka visi klausīs, ja bet var. Bet nu, kluba realitāte ir, tu jau redz, kāda ir kluba realitāte. Kā viņi varētu uztvert šādu Kazakeviču, treneru Kazakeviču, teiksim tā, nu, piedāvājumu, sarunu? Nu, kā tur būtu? Dainim būtu grūti. Jā. Jā. Bet tāpēc es teicu, ja tā būtu, tas būtu ārzem treners, un tā būtu figūra, ja viņš iet pie klubiem un teikt, davai sadarbosimies, es uzskatu, ka mums tur Latvijas futbolistiem vajag attīstīt vairāk fizisko sagatavotību. Varbūt jūs varētu sagatavošanas posmu. Ja jūs neliekat viņus laukumā, to... nu, piemēram, vai ne? Nē, nu, jo... ir dažādas versijas. Var jau sadarboties, ir citi izlases treneri, viņi, protams, ja tur ar federācijas atbalstu, vienreiz mēnesī vai divreiz mēnesī tais papildus treniņi, kuri nav starptautiskajos logos. Tas ir viens veids. Otrs ir, nu, mēģināt sadarboties, jā, arī tur... Sagatavošanas posmā, nu, treners var izlast, treners ciešāk sadarbību veidot ar kluba treneriem. Nu, tās ir veidi, kā var sadarboties. Nav tā, ka ir tikai tās 10 dienas, kas ir starptautiskajā logā, un tad kāds man atbrauc futbolists, tāds man atbrauc vairāk, es neko ietekmēt nevar. Tad ej un trenē? Es neesmu treners, paldies Dievam. Bet tu esi autoritāte. Tu vari šo buci nolikt uz galda, kā tur krievu politiķi ir daudzījuši tribīnu teikt, jūs spēlēsiet vai nes? Nē, vai sākumā jau jāskried arī. Ko tur spēlēt? Jā, sākumā jau vajag izskriet līdzi. Fizisko vajag. Tā ir, jā. Mē, ne? Tā ir. Jā. Nu, zin kā, mums ir cerība kāda, jā? Nu, labi, varbūt tu kādreiz nobriedīsi, okei. Okay. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Nu.